Katru dienu tiek darīti dažādi darbi, lai uzlabotu ne tikai pilsētas ainavu, bet arī infrastruktūru. Nākamajā sižetā mēs jums pastāstīsim, kādi darbi ir paveikti Talsu pilsētā. Talsu pirmskolas izglītības iestādē Zvaniņš 1. septembrī bērnus sagaidīja pārsteigums. Ir izbūvētas trīs jaunas nojumes, sakārtots gājēju celiņš un kāpnes, kas ved uz grupiņām. Šie darbi paveikti par pilsētas pārvaldes prioritāšu līdzekļiem. Audzēkņi nu varēs paslēpties no lietus, vēja un sniega, un nojumes kalpo arī kā skaņas izolācija no apkārtējām ielām. Šogad Talsu pilsētas pārvaldē tika piešķirti apmēram 60 000 prioritāšu naudas, no kurām vairāk nekā 20 000 prioritāri mēs ieguldījām pirmskolas izglītības iestādē Zvaniņš. Jā, šis nojums jau mēs būvējam trešo gadu. Tātad sākām ar pirmskolas izglītības iestādi Saulīti, pēc tam ar pirmskolas izglītības iestādi Pīlādzītes un šogad Zvaniņā. Šis te nojums šeit nebija piemērots. Bija kādas nojumas, bet viņas jau savu laiku bija nokalpojušas un jau laika gaitā tika noārdīts. Un tātad šeit mēs arī noārdījām vienu nojumu, kas jau vairs nebija droši bērniem. Un tātad vietā sagādājam trīs jaunas nojumas. Lai iedzīvotāji varētu droši pārvietoties pa Talsu pilsētas ielām, vairākās vietās ir uzstādīts jauns apgaismojums un Rūpniecības ielā atjaunots vecais apgaismojums. 11 jauni apgaismojuma stabi tika uzstādīti 1. maija ielā, kas izmaksājas aptuveni 14 000 eiro, bet lai atjaunotu apgaismojumu Rūpniecības ielā tika ieguldīti nepilni 3 000 eiro. Šobrīd tiek veikta dokumentācija, lai tuvākajā laikā jaunu apgaismojumu uzstādītu arī Kolkas ielā, posmā no darba līdz 1. maija ielai. Šis ir tāds posms, kur no abām pusēm ielai bija izbūvēts jau kāds apgaismojums ielas, bet tieši šī vietā šie te 11 stabu posmā nebija šis te apgaismojums. Un tāda interesanta situācija, kad iedzīvotāji arī vairākas gadus ir jautājuši par to, kāpēc tā, ka no visām pusēm ir šis apgaismojums, jā, bet viens posms nav. Un tad iekrāvām šī gada prioritārās naudās šo te 1. maija ielas posmu sakārtošanu ar ielas apgaismojumu. Talsu pilsētā mēs liekam tikai un vienīgi regulējams iela apgaismojuma lampas, tad mēs varam no vēlākās nakts stundās, tad mēs varam šo te intensitāti apgaismojumu mazāk uztaisīt un tad, kad ir vairāk iedzīvotiem vajadzīgs, tad mēs viņu lielāk taisam un to mēs varam jebkurā laikā pāregulēt un plus vēl šīs te LED apgaismojuma laternas jaunās ir tad pēc tehniskiem datiem tad 3000 Kelvin rādītājs, tad viņas nav tik spilgti, baltas, ja, kas nav patīkam acī, bet viņas ir tāds zeltenīgāks, ja, un tad mēs šos te visus parametrus ņemam vērā un uzstādām šādas laternas. Ja. Rūpniecības ielas posms, kas ved uz mazdārziņiem un ir ļoti liels divu kooperatīvu ar garāžām, tad šajā posmā arī vairāk nekā 10 gadus šis te apgaismojums nav bijis. Tad arī atradām risinājumu, vecos stabus saremontējām, atremontējām, atjaunojām, uzlikām jaunas konsoles, tātad lampas. Un vietām, kur bija kabeļi beigti, tad arī ierakām jaunas kabeļas, un vietām, kur tas nebija iespējams izdarāms, tad arī par gaisu laidām šos kabeļus, bet vienkārši, lai būtu šis apgaismojums. Šajā gadā arī jūlija mēnesī tika nodots eksploatācijā mūsu viens no sāpju bērniem Rīgas iela kvartālā daudzdzīvokļu māju pagalmu iela apgaismojums. Ja es nemaldos, kāds 20 gadus viņš tur šī sētā nav funkcionējis. Un tad šī gada Talsu pārvaldes budžetā tika paredzēts finansējums šo te apgaismojumu izbūvei. Vēl pašvaldība izsludināja šo te sētu projektu, kur apsaimniekotājs SIA namsaimnieks kopā ar otru apsaimniekotāju SIA ADAKS.
Tas tika izbūvēts pilnīgi jauns LED apgaismojums. Lai uzlabotu ceļu stāvokli, Talsu pilsētā rūpējas par grāvju attīrīšanu un jaunu izrakšanu. Pašvaldību tad kopīgi veicām šo te grāvu rakšanu, jaunu grāvu izveidošanu. Vēl būs jāieliek trīs caurtekstus caur ceļu, lai šie te grāvi tiek savienoti un šis te ūdens noiet pa jaunu izraktiem grāviem tālāk. Un lai šo te pašvaldības īpašumu teritoriju un arī šo te privātā īpašnieka teritoriju, tad lai viņš maksimāli būtu savs, jo viņš purvaina tā vieta, tad arī tika izveido šie te grāvi un tad mēs iegūstam divas labas lietas, kad šīs te privāta īpašuma tiek sakārtot un nav šis te dūksnājs vairāk, ja, un šie te ūdeņi tiek novadīti pareizi uz dzelzupi. Gan arī šis te ceļš mums tagad būs vieglāk uzturēt. Arī nākamajā nedēļā tiks uzsākti dažādi labiekārtošanas darbi. Liels projekts sāksies Leču kalna apkārtnē, kur tiks sakārtots ne tikai piemineklis, bet arī izveidoti gājēju celiņi. Baiba Demberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.